Re, viss ēters ir te! Lai arī pēc diviem pandēmijas gadiem, kas noteica lidošanas ierobežojumus, dīkstāvi un personāla atlaišanu, un arī sekojošā kara Ukrainā, kas izraisīja vispārēju izmaksu kāpumu un vajadzību pielāgot maršrutu tīklu, līdzsabiedrība Air Baltic pašlaik demonstrē stabilu apgrozījumu un pārvadāto pasažieru skaitu pieaugumu. Vai līdzinējais robs līdzsabiedrības ieņēmumos būs pārvarēts, un kā aviācijas nozarei un Latvijas nacionālajai aviokompānijai ir pagājis šis, un kāds izskatās nākamais gads, to vaicāsim Air Baltic izpilddirektoram Mārtiņam Gausam. Good morning. Good morning. Labrīt. Thanks for Paldies, ka atradāt laiku pievienoties mums studijā. Sāksim ar kopējiem skaitļiem, kas tad ir galvenā dinamika šogad un galvenie rādītāji Air Baltic šogad. Vai mēs varam teikt, ka uzņēmums par spīti visiem pārbaudījumiem ir atgriezies pie normālas darbības? Mēs esam atgriezušies pie normālas darbības šogad, neskatoties uz Covid, taču vēl neesam izkāpuši no šīs te negatīvās bedres. Nu, mēs mēģinām šobrīd sasniegt 2019. Gada rādītājs mums veicās labi, bet vēl joprojām iet grūti, jo pavasarī sākās karš, kas ietekmēja mūs un citas arī Eiropas līdzsabiedrības, bet esam atgriežušies pie normālas darbības. Kā jūs vērtējat tās pārmaiņas, kas Air Baltic bija jāveic dēļ karu Ukrainā? Kā mainījās jūsu plāns, cik lielā mērā? Mēs zaudējām 72 miljonus ieņēmumu sadaļā, jo vairs nevarējām lidot uz Ukrainu vai Krieviju. To mēz zinām ļoti precīzi uz šo gadu, jo gads jau ir gandrīz beidzies, mēs neguvām peļņu, tātad dēļ šī iemesla mums nācās lidot ap Krieviju, un tas, protams, mums ir izmaksājis papildus gan degvielu, gan laiku prasīs arī. Taču mēs esam vairāk lidojuši rietumu virzienā, un tāpat turpināsim darboties arī nākamgad. Mēs nākamgad vairs neplānosim tātad lidot uz Krieviju, Ukrainu. Tas nozīmē, ka viss attīstība būs saistīta ar rietumu un dienvidu virzieniem. Jūs minējāt, ka nākamgad būs jāsakārto, jāuzlabo finanšu rādītāji, bet cik ātri jūs atkopjaties? Nu, pēdējos sešos mēnešos šī atvesļošanās ir pātrinājusies, mums ir veicies ļoti labi. Mēs gadu sākumā negaidījām, ka mums tie rezultāti būs tik labi, kā tie ir šobrīd. Tā kā mēs principā šobrīd esam pietuvojušies 2019. Gada rādītājiem, tādēļ mēs zinām, ka nākamgad mēs būtiski pārsniegsim tātad un attīstīsimies ātrāk nekā iepriekš. Bet, nu, cik tu jūs esat? Mēs esam ļoti tū 2019. Gada peļņas ieņēmumu rādītājiem 500 miljoni. Tātad varētu būt šie ieņēmumi šogad. Mēs tos pārsniegsim. Ja mēs runājam par tehniskajiem resursiem, nu, jūs esat pamatīgi tehnoloģiski izrāvieni veikuši, bet cik ātri atraunojās šī te flota un cik daudz no iecerētā ir paveikts šobrīd? Šobrīd mums ir 38 lidaprāti un 39. Līdšķina tiks saņemt 1. Janvāra nedēļās un 40. Savukārt martā nedaudz aizkavējās šī te piegādes dēļ piegādes problēmām, taču flote tiek papildināt ar plāniem. Nākamgad būs 48 lidmašīnas un 24. Gada beigās būs visas 50 plāni, pildās ar dažu mēnešu nobīdi. Bet cik daudz šīs lidmašīnas tiešām lido no Rīgas uz dažādiem jūsu galvmērķiem un atpakaļ? Šobrīd 10 lidmašīnas nelido, jo mums nav dzinēji, dēļ apkops tie nav pieejami. Tās arī nelidos, varbūt nākamā gada sākumā, taču šīs lidmašīnas pakāpeniski arī sāks lidot, jo mums būs citas arī līdzsabiedrības, kas mūsu reises pildīs nākamvasar, lai mēs varētu pelnīt tātad un atgriezties pie peļņas pieņemamiem. Vai nākamgad sadarbosieties ar Karpatēru? Nu, šobrīd mēs mēģinām saprast, kur partneri mums būs vispiemērotāk, jo palīdzība būs nepieciešama uz pāris mēnešiem, tikai vien esam izlēmuši. Daudz sūdzās par Karpatēru nepārāk labo lidmašīnu kvalitāti. Iemesls ir tāds, ka Air Baltic lido ar modernākajām lidmašīnām pasaulē. Šobrīd mums klienti piederduši jau pie šī te augstākā standarta pie modernām lidmašīnām. Mēs par to mēģināsim garantēt, ka lielākā daļa klientu pasažieri tiek pārvadāti ar mūsu jaunajām lidmašīnām. Bet lai visus aizvestu, lai visus reises izpildītu, un mēs tiešām izpildām visus reises, mums būs nepieciešama sadarbība ar citām partneru sabiedrībām arī. Jo lidaprāti būs mazāk. Switzerland
Jautājums ir, kādēļ, piemēram, Šveices lidsabiedrībai tiek aizdots, iznomāts šīs lidmašīnas savos reisos izmantots. Nu, mums ir līgums ar SAS grupu lidsabiedrībām, ilgtermiņa līgums, kurā mēs gūstam labu peļņu, aizdodot, iznomājot šīs lidmašīnas, kuras mēs aizvietojam savukārt, iznomājot citas lidmašīnas. Nu, tās iemesls, kādēļ mums ir nepieciešams šīs papildus lidmašīnas, ir tas, ka dzinēji šobrīd ir apkopēt. Tos nevar tik ātri apkopēt. Mēs plānotos reisus pildām, kā arī nu, tātad uz līgumu pamata arī lidojam citām sabiedrībām, veicam reisus. Cik liela tad ir tie ieņēmumi? Nu, tie ir diezgan būtiski, tas ļauj mums strādāt ar labu peļņu. Ja mēs no šiem iznomāšanas līgumiem atteiktos, mūsu peļņa nebūtu tik augsta. Vai jūs varētu pateikt naudas izteiksmē, kāds ir tas skaitlis? Nu, mēs to nevaram precizēt, bet mūsu gadu pārskatos, protams, detalizēt, tiek analizēt šie finanšu rādītāji. Mūsu ikgadēja pārskati ir brīvpieejami arī mūsu mājaslapā. Ja kādam ir vēlme papētīt dziļāk, kāda ir šī statistika, to vienmēr var atrast mūsu mājaslapā. Taču ir vēl joprojām tātad šie cipari, kas ir pieminēti par valsts investīcijām, 250 miljoni, 90 miljoni. Ir politiķi opozīcijā, kas uzskata, ka šie ieguldījumi no valsts budžeta faktiski netiek izmantoti, lai lidmašīnas iegādātos, bet lai iznomātu tās, piemēram, Šlesēra kungs ir solījis izveidot parlamentārās izmeklēšanas komisiju, lai izmeklētu jūsu atbildību par šiem jautājumiem. 27. Pastāvēšanas gados Air Baltica ir saņēmusi no Latvijas valsts budžeta 543 miljonus eiro 27. Gados šādu apjomu. Taipat laikā Air Baltica ir nopelnījusi, ieskaitot tātad arī šo naudu, 6,5 miljārdus eiro. Un visi šie līdzekļi, kas ir gūti 27. Gados, ir ieguldīti, lai attīstītu lidsabiedrību un tā izskatītos tādu, kā šobrīd. Mēs esam 27. Gados Latvijas valstī samaksājuši nodokļos 325 miljonus eiro, tā kā šī nauda ir atgriezusies nodokļu maksātāju rīcībā, un vēl 340 miljonus mēs atmaksāsim. Tā ir nauda, kas mums tika piešķirta Covid zaudējumu sekšanai. Ja jūs paskatīsieties un paskaitīsiet, tad faktiski nodokļi maksātāji neko nav samaksājuši mums pēc tā, kā mēs būsim atmaksājuši. Un taipat laikā mēs esam radījuši ieņēmumu 6,3 miljārdu un esam apmaksājuši savu attīstību no tā, taču sarunās tas bieži vien netiek pieminēts, diemžēl. Un šobrīd, nu, pēc tā, kā viens no Saeimas deputātiem ir ļoti publiski izteicies par to, es esmu mēģinājis to skaidrot un turpināšu arī skaidrot, jo ir daži fakti, jeb apgalvojumi, kas vienkārši nav patiesi, nav precīzi. Vai nākamajā gadā Air Baltica būs nepieciešams atbalsts no valsts, finansiāls atbalsts. Ja mēs strādāsim tā, kā šobrīd tiek prognozēts, ja neradīsies kaut kādi jauni šķēršļi, tad nevajadzēs papildus valsts atbalstu, varēsim izdzīvot paši. Taču, ja situācija mainīsies, mums, protams, būs jāskatās, no kādiem finanšu mehānismiem mēs šo finansējumu varam piesaistīt. Nākamkad mūsu ieņēmumu pārsniegs 600 miljonus, un tā būs nauda, kas būs mūsu rīcībā šie 600 miljoni. Mums jāskatās, kā mēs varam attīstīt vēl ātrāk nākotnē, no kuriem resursiem to nofinansēt. Mēs 12 gadus esam ieguldījuši jaunās lidmašīnās un turpinām ik gadu ieguldīt būtiskus līdzekļus jaunu lidmašīnu iegādē. Tam ir nepieciešams milzīgs finansējums. Ne tikai vienu gadu griezumā, bet faktiski 12 gadu griezumā šis finanšu plāns ir iegāde tik realizēti, ja viss saglabāsies, kā šobrīd mums papildus nav nevajadzēs. Nu, tātad uzņēmumi ir nepieciešami līdzekļi savai attīstībai un ir nepieciešams atmaksāt arī valsts budžeta piešķirto naudu. Kā šis plāns darbojas tātad nākamajos 5 gados? Es saprotu, ka tiks kotētas akcijas biržā, kad plānojat laist akcijas biržā. Nu, agrākais, kad mēs varētu sākt kotēties biržā, ir 2024. Gads, lēmums tiks pieņemts 2023. Gada beigās. Jāskatās, ka uzņēmums strādās 2023. Gadā. Ja viss notiks atbilstoši prognozēm, tad mēs nolīgs
pieņemsim investīciju bankas nākamā gada sākumā, un tad ir nepieciešami 12 mēneši, lai sagatavotu uzņēmumu kotēšanai, un tad mēs varēsim Air Baltica akcijas kotēt biržā, un tad arī valsts, izmantojot savas akcionāru tiesības, arī varēs atgūt līdzekļus, ko tā ir ieguldījusi. Mums ir dots laiks līdz 27. gadam. Jaunā valdība ir uzsākusi darbu. Ko jūs sagaidat no jaunā satiksmes ministra? Es sagaidu no valdības kopumā to pašu atbalstu, kāds mums ir bijis visu iepriekšējo valdību laikā. Kopš es strādāju šeit, viņi vienmēr ir atbalstījuši Air Baltica un sagaidu, ka šī nostāja nemainīsies, jo Air Baltica ir svarīga Latvijas tautas saimniecības daļa. Un sarunas noslēgumā, kāds ir prognozes par nākamo gadu vai ir kādi labi pārsteigumi, patīkami pārsteigumi, ko varat atklāt jaunu gala mērķi nākamgad? Jau 18 jaunu gala mērķi ir izsludināti, uz kuriem mēs lidosim nākamgad. Tā kā, nu, jā, būs daudz iepriecinājumu, būs vēl varbūt arī vasaras papildus gala mērķi, par kuriem spriedīsim tuvāk vasarai, bet, nu, arī nākamā gada sākumā mēs arī paziņosim par tehniskiem, tehnoloģiskiem izrāvieniem. Mēs būsim līderi pasaulē vienā no jomām, bet, nu, mēs to izziņosim janvārī un cerams, ka visiem klientiem tas patiks ilgtermiņā. Vai tas kaut kā būs saistīts ar lidmašīnām? Nu, tas būs saistīts ar Air Baltica nākotnes redzējumu par nākotnes aviāciju. Vai jūs plānojat izvērsties metavērs arī? Jā, nu, izklausās intriģējoši. Paldies, ka pievienojaties mums studijā. Novēlam laimīgu jauno gadu. Paldies. Martins Gauss, Air Baltica izpildu direktors, bija pie mums.